Sveiki visiem visapkārt. Maziņš video, kā Subaru Legacy pacelt bišķiņ augstāk aizmuguri. Jā. Jo viņam ir ļoti zemu, atšķirībā no Legacy Outbacka. Tad ņemam nostāmīšus. Jā. Aizmugurē tika izvirpota tāda tulka. Ko palikām zem atsperes šitās stiprinājuma vietas. Atpakaļ to bļodu, atsperi. Nu, respektīvi tā tulka ir 2 cm augšā. Ja? Nu, 2 cm bieza. Apskatīsimies, kā būs. Tā kā saliksim abus. Ja? Tad apskatīsimies, cik augstu ir izejā pret pret arku, jā. Nu, šis man ir tāds ziemas vāģis, interbīters, ar ko pabliez ziemā pa trasi. Nu, skatāmies tālāk, kas notamies, kas ir sanācis ar aizmuguri samīšiem. Pacēlām aizmuguri uz augšu. Izvirpojām 2 cm starpliku zem atsperes, tās sēžas vietas. Un aizmugure izejā pacēlās pār kaut kādiem 5 cm. Tā skatās, tagad ir kaut kādi 8 cm. Jā. Iepriekš bija, tie bija kaut kādi 3 cm. Un mums bija arka jau 3 cm tikai starp riepu. Tagad jau ir kaut kādi 8. Dabujām izejā 5 cm augšā. Respektīvi būs augstāk. Priekšā arī pacēlām uz augšu. Tur iemetinājām apakšā no cita amīša bļodu. Vienkārši jāzem atsperes palikām. Un izejā arī ieguvām augstāk, kas ziemā mums tieši būs okidoki trasei. Jā. Nu, tā. Vajag tik eksperimentēt un taisīt augšā.